Šajā vakara vēstis raidījumā skatieties. Valmieras novada fonds pateicas brīvprātīgā darba darītājiem. Agrāk slavenā Limbažu filca fabrika atguvusi otro elpu. Valmierā šogad zelta kāzas svin 10 pāri. Šajā ekonomiski grūtajā laikā daudzi meklē dažādas palīgdarbus, lai tikai gūtu papildus ienākumus, kas, protams, ir pašsaprotami, taču ir arī cilvēki, kas neraugoties uz savām finansiālajām grūtībām, ir gatavi strādāt par to nesaņemot nekādu atlīdzību. Gandarījumu un izturību tā arī turpināt, viņiem dod vien pateiktais paldies vārds, ko aizvadītajā nedēļā īpašā svinīgā pasākumā brīvprātīgiem valmieriešiem izteic arī Valmieras novada fonds. Valmieras novada fonds vēlas strādāt ar jebkādiem resursiem, kas mums mūsu pilsētā novados ir pieejams. Un cilvēks ir viens no visdārgākajiem resursiem. Un brīvprātīgais darbs nav nekas cits kā. Nu, tas ir cilvēks, kurš ir gatavs dot savas rokas, savu galvu, savu laiku, savas zināšanas kaut kam citu labā. Un tas arī tas, ko mēs tāpēc ļoti novērtējam. Viena no pasākuma īpašajiem viesiem bija Maija Goba. Neprasot nekādu samaksu, dažādus labos darbus viņa veic jau daudzus gadus. Pēdējā laikā Maija Goba aktīvi iesaistīsies palīdzības sniegšanā trūcīgajiem, dalot pārtikas pakas. Viņa uzsver, ja tas būtu atalgojuma darbs, tas nesniegtu vairs tādas emocijas un sajūtas, kādas ir tagad, redzot pateicīgos acu skatus. Tas tā vienkārši ir dots. Jo ir cilvēki, kuri vispirms prasa, kas man pa to būs, un tikai tad kalpo. Un es neesmu vienīgā tāda. Ir taču daudz cilvēki, kuri ļoti labprāt iesaistās visādās programmās, un kuri kalpo vienkārši. Kalpo savam līdzcilvēkam. Tā ir tā tuvāk mīlestība, kas saista cilvēkus. Ja kādam nāktos prasīt samaksu par paveikto, diezin vai būtu izdevies no nelaimes pasargāt daudzus pamastus kaķēnus, pauž arī Valmieriete Gaida Liepiņa. Nevienam neko neprasot, viņa kopīgi ar draudzenēm jau ilgāku laiku palīdz pamastajiem mājdzīvniekiem, viņus apkopjot, izārstējot, pabarojot un atrodot jaunas mājas. Ja es esmu to dzīvnieku redzējis, esmu redzējis viņa skatienu, kā tie dzīvnieki, kam ir, nu, cik viņi bezpalīdzīgi skatās. Es vairs tur nevaru neatgriezties, un tā ir arī ar citām manām paziņām, kas to visu dara. Lai gan Latvijā brīvprātīgā darba kultūra vēl tikai ceļa sākumā, tomēr šis gads, kad visā Eiropā brīvprātīgiem darbam tika pievērsta īpaša uzmanība, nesis veiksmīgas iestrādnes tā veicināšanai arī turpmāk. Jau gada sākumā Valmieras novada fonds aicināja iedzīvotājus piedalīties labo darbu programmā. Tāpat visa gada garumā norisinājās arī dažādi brīvprātīgā darba popularizēšanas pasākumi. Ar brīvprātīgo darbu patiesībā var ļoti daudz ko izdarīt un ļoti daudz ko sasniegt. Un es domāju, to arī mūsu brīvprātīgie vairāk ir pierādījuši. Kaut vai mūsu vistuvākais piemērs labdarības noliktava, kur bez šīm brīvprātīgajām dāmām, kas to darītu divreiz nedēļā, nu tā noliktava vienkārši nevarētu pastāvēt. Un mēs nevarētu ne pieņemt ziedojumus, ne izsniegt ziedojumus ģimenēm, kam tas nepieciešams. Tas pats arī zupas virtuvē. Bez šo cilvēku atbalsta zupas virtuve nevarētu katru dienu pabarot tik daudz bērnus, cik viņi šobrīd to, nu, kā viņi to šobrīd var izdarīt. Es domāju, tas, kas mums ar laiku ir jāsaprot, nu, ka tas brīvprātīgais darbs ir tās diezgan nopietnas ieguldījums un dod ļoti lielu rezultātu. Plašākā izplodes sistēmu izvēle Vidzemē. Izplodēja remonts, uzstādīšana, piegādes tieši no ražotāja. Piedāvājumā arī citas autorezervas daļas. Plašāk lāstā izlēmās un fasēdās motulu eļas. Veicam arī automašīnu sagatavošanu, tehniskai apskatei, to apkopes riepu montāžu, balansēšanu. Piedāvājam komerctransporta remontu. Labas cenas, atlaides pastāvīgajiem klientiem. Vidzemes izpūtēja centrs Valmierā, Kauguru ielā 13. Lai informētu par šajā nedēļā plānotajām aktualitātēm, iknedēļas informatīvo sanāksmi šodien apmeklēja Valmieras pilsētas pašvaldības struktūrvienību un uzņēmumu vadītāji. Vidzemes slimnīcas valdes priekšsēdētāji pastāstīja, ka šonedēļ tiks parakstīts līgums par Eiropas reģionāla attīstības fonda līdzfinansētā projekta trešās kārtas realizāciju. Tā ietvaros Vidzemes slimnīcā iecerēts veikt atlikušā lifta nomaiņu, pielāgojot to cilvēkiem ar kustību traucējumiem, rekonstruēt dienas stacionāra telpas, kā arī paplašināt uzņemšanas nodaļu un veikt citus būtiskus uzlabojumus. Kopumā Vidzemes slimnīca šī projekta ietvaros plāno apgūt vairāk kā 1 miljonu latu.
Atbalstot akciju Eņģeļi pār Latviju otrdien 2015. Pie Valmieras jaunatnes centra Vinda, tiks veidots eņģeļu dārs, kurā koki tiks rotāti ar Valmieras izglītības iestāžu audzēkņu veidotiem labdarības eņģeļiem. Šo akciju aicināts atbalstīt tik viens valmierietis, eņģeļu dārzā izvietojot arī savu darināto eņģeli. Turpinot tradīciju, šo piedienu tiks sveikti Valmieras sporta laureāti. Svinīgā pasākumā pašvaldība teiks paldies individuāliem sportistiem, sporta komandām, treneriem un klubiem par sasniegumiem šajā gadā. Kopumā plānots sumināt gandrīz 100 laureātus. Šādu pasākumu Valmieras pilsētas pašvaldība organizē jau 5. Gadu. Šonedēļ Valmieras pilsētā sāksies ikgadējā iedzīvotāja anketēšana. Anketes varēs aizpildīt elektroniski pašvaldības mājaslapā, kā arī tā tiks izvietota pašvaldības laikrakstā. Šogad anketā iekļaut mazāk jautājumi, un tās mērķis ir uzzināt valmieriešu domas par pilsētā paveikto, kā arī vēl darāmajiem darbiem. Šajā nedēļā Valmieras kultūras centrā gaidāmi vairāki interesanti pasākumi. Trešdien, 2019. Valmieras kultūras centrā uzstāsies pianists Vesterts Šinkus. Sestdien, 2017. Sāksies komponista un mūzikas pedagoga Artūra Salakas 120. Jubilēja veltīts koncerts Mūzika cauri paaudzēm, kurā uzstāsies Valmieras kultūras centra pašdarbības kolektīvi, kā arī mūzikas skolas audzēkņi. Savukārt svētdien gan lieli, gan arī mazi, 2012. Aicināti apmeklēt Liliputu cirku no Ukrainas. Tajā piedalīsies arī pasaulē mazākais cilvēks, kura garums ir tikai 89 centimetri. Turpinoties Gaujas tilta rekonstrukcijas darbiem, sākot no otrdienas transporta kustība Valmierā tiks virsīta pār izbūvēto pagaidu tiltu. Lai gan audu vadītāji par to varēs pārvietoties abos virzienos, šoferīšiem būs jāievēro vairāki satiksmes ierobežojumi, lai neradītu bīstamas situācijas. Visā rekonstrukcijas darbu zonā noteikts ātruma ierobežojums 15 km/h, tāpat jāievēro 15 metru distance starp priekšā esošo transporta līdzekli. Principā tilts ir tik pietiekami, lai varētu izmainīties, ja, protams, viņš ir šaurāks nekā patreiz, nu, savu veidu jārēķinās ar neērtībām, tāpēc arī ir šie te ātrumi ierobežojumi. Nu, tik platu tiltu mēs kā patreiz nevaram atļauties, ja, kā pagāju tiltu uzbūvēt, ja, bet, nu, ja būsim savstarpēji pieklājīgi un savstarpēji uzmanīgi, tad es domāju, ka nevajadzētu arī rasties problēmā. Par pagaidu tiltu pārvietosies arī sabiedriskais un, protams, operatīvais transports. Nolēmts, ka tiltu varēs izmantot arī smagās automašīnas, vien noteikts pilnas masas ierobežojums. Tiltu varēs šķērsot, tātad viss transports ir masas ierobežojums 26 tonnas. Tas gan saistīts pārsvarā ir ar autobusiem, lielajiem autobusiem, kuriem ir šāda masa. Ja, un, nu, protams, tālāk jāskatās vairāk par smago tehniku, kuriem vai nu jāpārdomā, vai vajag braukt, vai nevajag braukt, ja. Jo, nu, vēlams tomēr būtu izmantot tad citus ceļus, bet tas vairāk saistīts tieši ar to, kad, nu, ar jo lielāks transporta vienība, jo, nu, sarežģītāk šī te pārbraukšana, un tas, protams, var kavēt laiku arī citiem šķērsot ceļu. Savukārt gājēji pagaidu tiltu varēs šķērsot pa ietvi, kas izbūvēta tilta labajā pusē virzienā no pilsētas centra. Iedzīvotāji aicināt ievērot gājēji pārejas un netraucēt satiksmi, kā arī neatrasties vietās, kur notiek būvdarbi. Drošībai uz pagaidu tilti ir uzstādīts arī apgaismojums, kā arī šodien tika veikts tās lodes tests. Pirmajā mēnesī īpaši būs katru stundu tiks mērītas izmaiņas, ja, tā kā patstāvīgs audits tiltam, ja, un ja viss ir kārtībā, tad, nu, šīs te pārbaužu skaits tiks samazināts, ja, bet šīs te slodas audits tiks veikts patstāvīgi. Būvkompānija jau šonedēļ paredzējusi uzsākt vecā tilta braucamās klātnes demontāžu. Šos darbus plānots veikt ziemas sezonā, kamēr paralēli rūpnīcā tiks izgatavota tilta jaunā konstrukcija. Plānots, ka tiklīdz laikapstākļi būs labvēlīgi, pavasarī varēs uzsākt jauno tilta detaļu uzstādīšanu. Agrāk Limbažu fields paprika bija plaši slevena ar tās darinātajām platmalēm un velteņiem. Ražotnē strādāja aptuveni 1/4 daļa Limbažu iedzīvotāji, un tā kalpoja arī kā kultūras centrs. Pateicoties biedrības Limbažu fields darbībai, šeit izveidots mūžizglītības un sabiedrisko aktivitāšu centrs Filcītis. Biedrībai aktīvi rakstot projektus un piesaistot sakotājus, ir izdevies realizēt daudz dažādas aktivitātes, kas Limbažos vēl līdz šim vēl nebija pieejams. Tā motivācija arī bija kādreiz Filca fabrika bija
liels uzņēmums, kas deva daudz darba vietas. Un arī kā daļa no biedriem mēs esam pēc būtības uzņēmēji, tad mums likās arī svarīgi šīs vēsturiskās ēkas saglabāt tagad tādu industriālo kultūru mantojumu, lai, un pievērst uzmanību šīm ēkām un tai vēsturē, lai limbažnieki zināt, lai šī vēsture neaiziet nebūtībā. Katrā ziņā šis mums pašiem katram savs maizes darbs, un šeit mēs īstenojam savus ieceres, savus radošās idejas, savu, nu, gūstam piepildījumu jau tādā, nu, savu izpausmu veidā, uzorganizējot kaut ko jauku, noderīgu cilvēkiem, protams, ir gandarījums par to, kad tādā veidā, kā mēs varam, mēs esam palīdzējuši cilvēkiem, mums apkārtējiem augt, un tā ir tāds, nu, tiešām tāda liela gandarījuma sajūta. Centrā Filcīts ir saglabājusies vēsturiskā gaisotne. Caur izveidoto ekspozīciju un padomju laikā uzņemto īsfilmu par gūtu priekšstatu par Filcīts fabrikas ražošanas ikdienu. Uzņēmums ir bijis dzīvot spējīgs un produkcija ir eksportēta un gājusi uz Beļģiju. Tā savā laikā šī attīstība ir bijusi. Un mēs gribējām, jā, šī mājā šobrīd esam iedevuši tā jaunu tādu attīstības posmu, mēs biedrību Limbažu Filcīts. Šo te Filcīts būšanu mēs taisam tie tādā radošā nozīmē. Pašlaik kā notiek dažādi pasākumi, kur veicina veselīgu dzīvesveidu un liederīgu brīvā laika pavadīšanu. Šeit var apgūt dekupāžu, veselīgu uzturskoliņu un arī dažādas aktīvas nodarbības, kā aerobiku, jogu un deju terapiju. Centrs piedāvā arī Latvijā pavisam jaunas veselības veicināšanas metodes, kā vieno tādām ir belajar, jeb slaviskā joga. Tas nāk no Krievijas, tāda vingrošanas sistēma, bet viņi saucās kā dabīgo kustību sistēma, jeb vēl tā gudrāk, ja saka, tā psihofiziskā rehabilitācijas sistēma. Tā ir. Ko ar to panākt? Ar to mēs stiprinām iekšējos dziļos muskurs, kas tur mugurkaulu vietā. Atgūstu locekļiem vingrumu arī no iekšējais tas viss gaistāvoklis, loma, viss paceļas. Vairs nav palēkās krāsas, sākiem arī krāsainu redzēt daudz kur. Nu, kā lai vēl to pasaka, nu kā to lai saka, tik ātri visu to negatīvo neuztveru. Tā mierīgāk pārstrādā to savās domās. Mēs varam arī mājās vingrot un viss labi tur nav. Kas mums pakontrolē, vai mēs to pareizi izdarām, bet nu, katra stiepšanās viennozīmīgi ir. Nu, jūtu, ka man paliek labāk, vieglāk. Biedrība atzīst, ka vecā Filcīts fabrikas administratīvajā un kultūras ēkā ir izdevies realizēt savu pamatideju, atjaunot pamesto ēku un atgriezt sabiedrībai tā laika kultūras centru. Arī nākotnes plāns saistās ar veselīgu dzīvesveidu popularizēšanu, ko realizējot ar dažādiem projektiem, centrs var piedāvāt arī bez maksas. Sajūtas gluži tāpat kā 61. Gadā, kad viens otram teicām jā vārdu. Šādu skaisto mirkli aizvadītās nedēļas nogalē atkal izdzīvoja Valmierā suminātie zelta pāri. Zelta kāzu svinības Valmierā izveidojušās jau par tradīciju, un šogad savu dzīves stāstu Valmieras dzimtas raksta nodaļai uzticēja 10 pāri. Un šajā jēkabdienā no kuplās lūkstīšu dzimtas nav silājumi, satika vienkāršu, strādīgu puisi, Andri. Un tas sākās viņa aba draudzības, mīlestības stāsts, vairāk kā 50 gadu garumā. Valmieras dzimtas raksta nodaļa zelta pāru sumin jau 5 gadus, un jāteic kopš tradīcijas pirmsākumiem, ik gadu visus pārus raksturo kāda kopīga iezīme. Ne tikai gads, kurā Vītas dzīves laulību gradzenos, bet arī satikšanās stāsti. Katrs gads ir ar savu tādu iepazīšanās, ja tā varētu teikt, vēsturi. Vienā gadā raksturīgi, kad viss sapazinās tikai ballēs. Tas bija vairākus gadus, bet šajā gadā varbūt ir tā, ka nav tādas tīri tādas baļu tikšanās, bet bija gan acu skatiens pēkšņi tur kaut kur, vai arī ilgāka draudzība un pēc tam gāja kopā. Nu, bet visos gados viņi visi ir bijuši tādi aktīvi, ir ļoti daudz sportisti, ir mednieki, makšķernieki. Nu, protams, katram šīs divu cilvēku tas stāsts nu, ir savārdāks, bet nu, tās ir tās kopīgās iezīmes, kas ir katram. 50 gadu kopdzīves svētki zelta pāriem bija gluži vai kā otra kāzu diena, jo līdz ar laba vēlējumiem katrs pāris saņēma arī jaunā parauga laulība apliecības. Jums līdz šim esat laulību reģistrējuši tad, kad Latvija bija PSRS sastāvā. Un jums nav Latvijas Republikas laulības apliecības.
Šodien jūs tās saņemiet. Zelta kāzu gaviļniekiem tika pasniegta arī Valmieras vienalāta monēta un neliela naudas prēmija. Paši gaviļnieki gan atzina, ne jau dāvans ir tās svarīgākās, bet gan kopdzīves laikā gūtās atziņas, kuras šajā grūtajā laikā ir arī kā novēlējums jaunajiem pāriem un ģimenēm. Pirms 50 gadiem bija doma, cik ļoti daudz darba vēl dzīvē priekšā. Tagad ir cik labi, ka tik daudz ir to vēl padarīts. Ko gribētu novēlēt jaunajiem pāriem? Jaunajiem saprast vienam otru. Piedot. Un piedot. Jā, ar kļūdās. Piedot. Lai būtu piedošana. Jā? Mīlestība. Un ticība. Ja mēs salīdzinām, kā šodien uzņems atbildību, ja mēs bērnus dzimšanā reģistrējam 50% bez laulības, viņi ir zaudējuši šo nozīmi. Kāpēc mums šis pasākums, kāpēc mēs viņu kā tradīciju ieviešam, mēs novērtējam šo vērtību, kas ir laulība, kas ir ģimene, jo tā ir atbildības uzņemšanos. Jūs šodien dzirdējat, kā viņi teica, tikai pāris mēnešus un uzreiz aprecās un 50 gadus nodzīmo. Liekas tik vienkārši, ja? Bet vienkārši cilvēku uzņēmās atbildību un atbildību par to, ka es esmu izvēlējies, uzticās tam visam un viss notiek. Bet nevar vainot arī šodienas laiku un teikt, ka cilvēku neuzņems. Ir ārkārtīgi grūts ekonomisks laiks. 50 kopā laulībā aizvadīti gadi ir neatsveram pieredze katra pārdzīvē, un lai arī zelta kāzas Valmieras dzimts raksta nodaļā tiek svināts jau vairākus gadus, ik reizi darbiniecēm piezogas neliels lampadrūdzis, jo šīs ir tās reizes, kad nākas stāties priekšā dzīves gudriem cilvēkiem. Vai tu zini dāvanu, kas iepriecina vienmēr? Tā ir brīvība izvēlēties sev piemērotāko no 70 tirdzniecības vietām pašā Valmieras centrā. Tirdzniecības centra Valletta dāvanu karte. Uzdāvina arī tu svētkos prieku un izvēles brīvību. Atved pie mums savu draugu un lieto Telia Latvija internetu vienu mēnesi bez maksas. Jo vairāk draugu piesaistīsi, jo ilgāk varēsi lietot internetu bez maksas. Sava drauga kontaktinformāciju sūti mums uz e-pastu vidzeme@telia.lv vai informē mūs pa tālruni. Informācija par akciju arī mājaslapā www.telia.lv. Grāmatu veikals Jānis Roze aicina gatavoties Ziemassvētkiem laicīgi. Mazajiem bērniem būs prieks par Egmont Latvija grāmatām, kurām līdz 11. Decembrim 33% atlaide. Aktīviem cilvēkiem kalendāri plānotāji ar 30% atlaidi. Gardēžus iepriecinās jaunākās pavārgrāmatas Kūkas un Ilzes Jurkānes dzīves garša. Teātramīļiem grāmata Jaunatnes teātris. Lai to visu iesaiņotu, noderēs dāvanu papīru un atklātnīšu plašais piedāvājums. Uz tikšanos grāmatu veikalā Jānis Roze. Svētku cenas jaunajām 2012. Gada ietvaru kolekcijām. Tommy Hilfiger par 59 latiem un GFRE par 69 latiem. Salonā ir iespējams veikt arī redzes pārbaudi pie profesionāla redzes speciālista. Gaidām jūs Pasaules optika veikalā Tirdzniecības centrā Valletta. Labi, ja dienas skrējienā vienmēr par rokai ir viss, kas vajadzīgs. Un pat vēl vairāk. Lai diena kļūtu par aizraujošu piedzīvojumu. Narvesen. Diena kā piedzīvojums. Pensionāru dienas centrā atvasar otrdien 6. Decembrī 2010. Vingrošanas pulciņš. 12. Olgas Meļķes lekcija. 14.30. Deju kopa. Trešdien 7. Decembrī 2010. Politiski represēto valdes sēde, 10. erudītu pulciņš, 14. Novusa spēle.